Esam sadevušies lokās, lai simboliski pasargātu savu skolu, pasargātu no jaunās reformas. Ja mums nebūs skolas pie jūras, nebūs arī bērni. Mēs esam saimnieki tajā zemē, mums jāizlēm nevis kaut kur tur augšā kabinetā. Apskrēj riņķī skolai! Viss! Esam skoliņu apķēruši! Mums ir dzīvā ķēde apkārt skolai! Aplaudēt nevar, rokas būs jāatlaiž! Man ir vissiltākās atmiņas par Engursu skolu. Tiešām vismīļākās atmiņas gan par skolotājiem, gan par klases biedriem, tā laika aktivitātēm un arī nākotnes sapņiem, kas lielā mērā piepildījās. Es nekad nedomāju, ka mēs atgriezīsimies un dzīvosim šeit, bet nu pat 4 gadus mēs esam engurnieki. Mēs esam izveidojuši šeit ceptuvi. Mums ir arī alus brūzes, nu, vienot sakot, mēs esam ar pilnu sirdi un visu spēku šeit, lai palīdzētu šai vietai augt un attīstīties. Vispirms jau vietas mīlestība, un otra lieta, mūsu jaunākie bērni ir principā dzimuši šeit. Un mēs atgriezāmies, viens no iemesliem bija tādēļ, ka jaunākajai meitai nebija bērnudārs Rīgā. Un mēs nolēmām pārcelties uz Enguri atpakaļ, jo te mēs dabūjām vietu uzreiz nedēļu pēc tam, kad bijām jautājuši. Un jā, šobrīd mums ir divas mazas meitenītes, un viena no tām jau nākamgad ies skolā. Bērniem tas iedod patstāvības sajūtu, ka viņi var paši aiziet jau no pirmās klases, jau doties uz skolu un augt mazā un tādā mīļā kopienā. Es biju šausmīgs skolnieks, es slikti mācījos, jo es biju slinks. Es ļoti daudz kavēju stundas, jo man bija garlaicīgi. Nevis tāpēc, ka skolotāji aplem vai nepareizi, bet tāpēc, ka man bija garlaicīgi. Un darīju visu to, ko es tagad saku skolēniem nedarīt. Bet, nu, kā saka, bumerangs ir atnācis atpakaļ. Es esmu pats nonācis skolā un tik vien dziļi iekšā, cik nu vispār var būt. Un savā skolā, kas, protams, arī uz to visu, nu, tas redzējums ir drusku savādāks. Katrs stūris ir pazīstams, kaut gan strādāju šobrīd šeit jau ilgāk nekā es mācījos, tad, kad es mācījos. Bet nu tik un tā, protams, ka tās ir citas emocijas. Un es neesmu vienīgais tāds, kas šeit ir mācījies, šeit ir pabeidzis, šeit ir atgriezies. Attīstības iespējas ir, ja viņām neliks mākslīgus šķēršļus vai birokrātiskus šķēršļus drīzāk. Jo katra mazā skola, protams, kad ministrijai ir vienkāršāk to skatīties tikai Excelī, un ja katrai skolai, kam liksies, kad pienākās izņēmums, pielāgos kādu izņēmumu, tad būs tikai vienīgi izņēmumi, nekā vairāk nebūs. Bet tomēr ir jāskatās arī tie izņēmumi, jo tie ir cilvēki, tās ir ģimenes, tie likteņi, dzīves stāsti, tas nav tikai matemātiski skaitļi. Tātad, kas tur bija teikts, ir divi vienāda garuma gabali. Viena mala par B centimetriem, piemēram, garāka nekā kvadrāta mala. Kas notiek ar to otru malu? Es uztraucos, vai es eksāmenis nolikšu. Bet es zinu, kurš tālāk grib iet, un man ir uzstādīts atzīmmērķi, cik man vajag, lai es varētu tikt tajā skolā. Es vēlētos iet uz Rīgas valsts tehnikumu pa autobūvi, jo man īstenībā ļoti interesē mašīnu virsbūves. Un jā, man ir izlams tas jau pirms gada bija jau. Fizika, matemātika, tas ir vissvarīgākie. Tur arī man visgrūtāk iet. Ņemiet vērā, kā man darīja kļūdās, bet pēc tam ierauga tās savas kļūdas. Ja? Tā ir ļoti vērtīga lieta, prast savas kļūdas. Jā.
Engures skola nav tik liela, kā teiksim, kaut kāda Rīga, vai tas kaut ko spēlē pa labu vai sliktu? Tas ir ļoti labi, daudz labāk nekā citās, jo tad skolotēri ir daudz nāk pretī vairāk. Un ir daudz ērtāk, jo vienkārši nav tik daudz cilvēku apkārt, nav tāda drūzma un iztās. Nu, visi pazīstami apkārt un pa draugam visiem ir. Ja ir skola, tad cilvēki var veidot šeit mājas, ģimenes un arī var attīstīties visu ekonomiku iztās, tāpēc vajag palikt. Vai nu būs Mēs esam 12. Klase, mums ir klasē 9 skolēni. Mēs pamatskolā bijām 26-27, pēc 9. Mums aizgāja prom cilvēki un aizgāja tieši uz Rīgu vairāk mācīties, nevis uz tuvajām skolām. Jā. Un vienkārši, jā, tagad ir daudz labāk, var iemācīties tiešām arī. Jā, ir vieglāk arī tā klase, tāda labāks kolektīvs. Un... Jā, var just, ka ir arī tāda kopīgāka sajūta, katrs pazīstam jau tie cilvēki, bet šķiet šo gadu laikā vispār ļoti labi var iepazīt mums. Es noteikti studēšu, un tā kā es izvēlējos sociālo zinātņu novirzienu, es domāju, ka es arī turpināšu studijas tieši ar šo nozari un šādu pusi tieši. Es mēģināšu tikt iekšā Stradiņos par fizioterapeitu. 5-6 gadus braukāju pie fizioterapeita, man bija sporta trauma, un tad... Vienkārši tā tēma vairāk ir piesaistījusi, jo es esmu dienā ar to kopā un es arī saprotu vairāk un mazāk to visu. Es šobrīd jūtos daudz labāk, jo lielā klasē es gribētu teikt, ka es pat nevienu nepazinu. Nebija tas, ka es gribētu baigi ar cilvēkiem baros un tā. Tagad mēs esam, es pat teiktu, ka viena liela ģimene vienkārši. Jo mēs gan strīdamies, gan salapstam, gan mums ir visādas idejas interesantas, gan pasākumiem un visādām tādām tām. Cik es no skolotājiem saprotu, mums ir ļoti līdzīgi kā ar tukumu. Dažos priekšmetos mums ir augstākā tukumam. Mēs esam tāda mazāka klase kopā vidusskolā, un mums skolotāji tiešām spēja iemācīt un piesaista vairāk arī tos bērnus, kuri varbūt nevēlas mācīties un kuriem ir sliktāk ar mācībām. Mums tiešām iemāca un paskaidro visu ar citiem vārdiem, lai es saprastu. Tātad, kā šādu augļu veidu sauks varbūt jums nāk? Prātā jau. Jā, pākstis. Man patīk, ir vieglāk mācīties, skolotāji var pie katra tikt un vieglāk uztvert tēmu. Kādas ir sekmes? Man ir labas sekmes, man ir tikai 8, 9, 10. Kā to var dabūt gatavs? Nu, es nezinu, ka es it kā nemācos mājās, bet stundā to, ko es uztveru, tās arī saprotu. Kādi ir tavi nākotnes sapņi? Nākotnes sapņi ir tikt aizsardzības akadēmijā, tad uz armiju, tad redzēs kā tālāk. Vai Engurē vajag vidusskolu, kā tu teici? Jo... Es domāju, ka noteikti vajag. Es domāju, ka nākotne arī būs daudz bērnu, kas ir no Engures arī, jo man pašam ir mazāks brālis, kas nesam piedzima, un gan jau arī gribēs iet Engurē un mācīties Engurē. Tieši tāpat arī mācāmies kā gan jau lielāks klases. Mēs kādreiz bijām arī vairāk, mēs nemācījāmies vidusskolā. Bet tā, es nezinu, baigi jau neaizķirās, man liekas. Pašlaik skatoties, mēs esam vidusskolā tikai kaut 30 vai cik. Tas ir maz, bet manuprāt, nākotnē mēs varētu būt vairāk, jo tagad jau, piemēram, 5. Klase ir uz divām daļām dalīta. Un tas arī, uz to nākotnē skatoties, ka būtu tie cilvēki daudz. Es stāšos augstskolā droši vien, pa juristu. Latvijas universitātē cerams, jā. Kāpēc? Tāpēc, ka man patīk, ka es gribētu būt advokāts. Jā, man patīk advokāti, man patīk likumi un tam līdzīgas lietas. Kur priekš, man tam pašās labāk patīk? Matemātika baigi labi iet un sports arī patīk. Tas, kad es pats esmu vidusskolas absolvents un mani divi bērni jau ir absolvējuši un vēl viens mācās šobrīd šeit. Protams, ka nav faktors, bet tādu ģimeņu ir daudz. Ir daudz ģimeņu, kur ir viens vai vairāk bērni, kas mācās šī skolā, kas pēc šīs skolas beigšanas dodas studē un pēc tam atgriežas šeit un nes kaut kādu savu pienesumu kopienai. 2007. Gadā Engurē bija 2815 iedzīvotāji pēc pilsonības migrācijas lietu pārvaldes datiem. Šogad, vai pareizi sakot 23. Gada beigās, tie atkal bija 2815 iedzīvotāji. Tā kā mēs esam tanī pašā vietā iedzīvotāju skaitā, kā mēs bijām pirms jau ļoti daudziem gadiem, 2007. Gadā. Bet kāda ir pozitīvā tendence? Mums bija šī negatīvā lejupslīde līdz 17. Gadam. No 17. Gada mēs rāpjamies apakaļ augšā.
Šeit ierodās jaunas ģimenes, šeit ierodās tāpēc, ka šeit ir bērndārs, tāpēc, ka šeit ir muzikas skola, mākslas skola, tāpēc, ka šeit ir skola, taiskaitā vidusskola. Un saskata savu nākotni šeit Aigurē. Un tā vidusskola, nu, ja būs tikai pamatskola, tad droši vien, kad ne visiem tas būs pievilcīgi, jo bērni jau tomēr aug arī lielāki, nevis tikai līdz 9. Klasē. Skolotājs, daudz draugu. Tuva jūra. Jā, šiks. Jā. Šiks. Jā. Sūlīni savākā. Sūlīni varas nezinu. Mēs esam iz sporta diskākie klasē un iz trakākie. Skrienam apkārt skolēm gan iekšā. Pats foršākais tā ir pa ziemu, tad, kad pa ledi tur mēs laužam parasti. Ja viena lieta, ko ministrija satraucās, ir tas, ka skolotāji, kas ir spiesti braukāt pa daudzām skolām, lai šīs te mazās slodzes kaut kā savākt kopā vērā ņemamā slodzē un saņemt normālu atalgojumu, tad saīsinot skolas izglītības pakāpus pamatskolu, tā situācija jau kļūst vēl sliktāka. Jo tam skolotājiem, kurš šeit māca fiziku, viņam ir neliels kontaktstundu skaits sākumskolā un neliels vidusskolā. Bet ja vidusskola paņem nost, viņam paliek tikai sākumskola, un viņam ir varbūt nevis jābrauc uz divām, bet viņam jau būs jābrauc uz četrām vai sešām skolām. Tas pats notiek ar ķīmiju, tas pats notiek ar bioloģiju un tā tālāk un tā joprojām. Cik jums šobrīd tā vidusskola ir liela? Dotajā brīdī tie ir 28 bērni, ja nekļūdos, vai 28 vai 27, bet nu, tas viens, protams, neko kardināli nemaina. Mēs ceram uzrunāt Mērsraga skolu, ja viņiem neizdosies savu likteni glābt. Mēs ceram uzrunāt citas novadu skolas, kuras ir tālāk no novada centra, jo nav noslēpums, ka novada centros šīm lielajām skolām pietrūkst kapacitātes. Viņiem pietrūkst kapacitātes, lai paņem pretī visus novada bērnus, tāpēc tiek runāts par to, ka jāpiešķir līdzekļi un jābūvē jaunas ēkas un kas nekas, bet vai nebūtu vienkāršāk izmantot to, kas ir. Mums šeit ir skola, kurā mēs varam mierīgi uzņemt vēl 30 vai pat 60 skolēnus. Mums ir internāts, kurš stāv praktiski tukšs. Mums dzīvo šogad viena meitene internātā. Meitene, kas negribēja mācīties tukumā, viņa pati ir tukumniece. Bet viņa šeit dzīvo internātā. Un mācās šeit skolā, kad man pašam bija audzināmā klase, man bija 5 skolēni no Tumas skolas, kur caur tukumu brauc uz Aiguras skolu, jo viņa negribēja būt lielajā skolā centrā. Aicināt tos bērnus no reģioniem uz tādu pašu mazu mīļu kompaktu skolu, kas sniedz tikpat labu kvalitatīvu izglītību, kā to dara lielās skolas. To var redzēt skolu reitingos. Mēs esam Latvijas mērogā mazo skolu, lauku skolu reitingā 14. Vietā šogad, nu, 23. Gadā. Un kas nav slikts rādītājs. Oficiāla lēmuma vēl nekāda nav, bet no izglītības ministrijas mēs esam saņēmuši ziņu, ka Aiguri varētu būt viena no šīm te piekļūstamības skolām, kurai tātad būtu mazāks skolēnu skaits nepieciešams vidusskolas posmā, lai saglabātu vidusskolu, nevis tie 60, bet mazāks skaits, kas vēl jāprecizē, to es baidos šobrīd samelot, bet ar nosacījumu. Un nosacījums, es nevaru teikt, ka man pa viņu ir prieks, bet nosacījums ir, kad Talsu un Tukumu novada pašvaldībām ir jāvienojās par to, kad Aiguras skolēja piemības status ir Mērsraga skola tiek reorganizēta. Es sirdī jūtu līdz katrai mazai skolai un saprotu katras vēlmi pastāvēt un augt un attīstīties, vai vienkārši pastāvēt un būt priekš savas kopienas tuvāk un mīļāk un visādi citādi. Bet nu jā, nu, kārtējā situācija, kad izglītības ministrija bišķiņ tā, nu, varbūt ne līdz galam jauki tas lēmums ir pieņemts, bet ok, tas jau ir kaut kāds progress salīdzinot to, ko mēs zinājām pirms divām nedēļām. Šo pašu svētāko tu neaizmirsti, vai cēlies debesīs, vai jūrē. Šeit arī veidojas tad arī bērnu šī te lokāla patriotismu sajūta, mēs redzu, kā arī mūsu vecākie bērni, kas mācās šobrīd Rīgā, viņiem ļoti katru nedēļas nogalu brauc šeit un piedalās šeit un palīdz mums gan darbos, gan arī mājās. Jā. Un mazie jau tad ir Aiguri?
Mazās meitenes ir engurnietes, jā, nu, absolūti, un viņas tiešām mīl šo vietu. Viņas saka, nu, tā kā, ja mēs runājam, kas ir Latvija, viņas saka, nu, mana Latvija ir engura.